Re, viss ēters ir te! 50 cilvēku lielai nelegālo imigrantu grupai sestdien izdevies no Baltkrievijas teritorijas ielausties Polijā. Tas noticis pie Dubičes Cerkevnes. 22 Irākas pilsoņi, kas bija šajā grupā, jau ir notvērti. Savukārt, nelegālo imigrantu mēģinājums ielausties Polijas teritorijā pie Klukovičas kolonija pilsētiņas bijis neveiksmīgs. Šajā incidentā ievainojums guvis viens poļu policists, jo migranti likumsargus apmētāja ar akmeņiem. Situācija joprojām ir saspringta. No Polijas robežas ar Baltkrieviju ziņo mūsu korespondente Anna Ūdre. Mēs šobrīd atrodamies aptuveni 10 km attālumā no robežas ar Baltkrieviju, pavisam nelielā poļu ciematā, kur šodien tikāmies ar vietējiem iedzīvotājiem. Un jāsaka, ka tā atmosfēra šajā pierobežas zonā ir diezgan spriedzes pilna. Uz lielākiem ceļiem ir ļoti daudz policijas automašīnu un arī mūsu Latvijas televīzijas filmēšanas grupu vairākkārt ir apstādinājuši un pārbaudījuši mūsu mantas. Un tas saistīts ar to, ka aizvadītajā diennaktī vairāk nekā 200 cilvēku centušies tikt pāri robežai nelikumīgi. Un aptuveni 50 tas arī ir izdevies, bet puse jau ir aizturēti. Tie ir lielākoties bijuši Irākas pilsoņi. Bet šodien, savukārt, Krievijas un Baltkrievijas mediji rāda to, kā migrantiem tiek dalīts ūdens, pievesta papildus malka un kā tiek arī vākti atkritumi mežā. Savukārt, Polijas robežsardze ziņo par to, ka šiem cilvēkiem tiek doti norādījumi un izdalīta asaru gāze, lai viņi savukārt varētu veikt vēl vienu vardarbīgu ofensīvu Polijas robežai. Un iespējams pēc poļu teiktā šī ofensīva varētu notikt jau šonakt. Anna Ūdre, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija no Polijas.